Re, viss ēters ir te! Cerībā vairot jauniešu interesi par politiku pirms 2 gadiem iepriekšējās pašvaldību vēlēšanās, Igaunija nolēma piešķirt balsstiesības 16 gadu veciem jauniešiem. Igauņi cerēja, ka no šajā vecuma grupā esošiem jauniešiem nobalsos vismaz 60%, jeb nepilni 14,5 tūkstoši skolēnu. Pateikt, cik daudz skolēnu nobalsoja vēlēšanu iecirkņos pēc oficiāli pieejamā statistikas nevar, taču no internetā nobalsojušajiem Igauņiem vien nepilni 2 tūkstoši bija jaunieši vecumā līdz 18 gadiem.